Nu ko, lielā Kristapa balvas šogad ir sadalītas. Levitējošais Kristaps šogad nolaidās Rīgas cirkā, kas bija starp citu pirmā vieta, kur Latvijā tika izrādīts kino. Atbilstoši pasākuma notikuma vietas atmosfērai, balvu pasniegšanas ceremonija kuplināja klaunu un akrobātu klātbūtni. Šogad Nacionālajai kinobalvai bija pieteikts rekordliels darbu skaits – 82 filmas. Īpaši daudz balvai izvirzītas dokumentālās filmas. Lauras Plūca režisors Elzas Gaujas tikmēr Lucavsalā, operators Gins Bērziņš par filmu Mājas un Ivars Seleckis par filmu Zemnieki. Tā kā cilvēki ir citādāki, bet tas, ko viņi dara, tas ir interesanti. Un tā ir apbrīnojama ticība cilvēkiem, kas nāk no Rīgas, kas grib dzīvot laukos, kas grib būt pie dabas, un ka viņi to izjūta sirdi, ka tad viņiem ir labi. Par mūža ieguldījumu filmu mākslā godināja kinodramaturgu Alvi Lapiņu. Filma Māsas saņēma divas statuetes – Iveta Poli kā labākā aktrise otrā plāna lomā un Linda Olta kā labākā režisora. Nu, es nevaru noticēt, jo, protams, drustiņ jau cerēju, bet man likās, ka jau būt tajā režisora pieciniekā, tas jau ir, tas ir wow, un es esmu ļoti pateicīga par to, bet, nu, novinēt un tiešām saņemt to labākā spēlfilmas režisora balvu, un tas ir ļoti, ļoti uzmundrinoši. Kristaps statuetes trīs kategorijās ieguvs Signes Baumanas animācijas filma Mans laulība projekts. Savukārt visvairāk lielā Kristapa balvu saņēma režisora Viestura Kairiša spēlfilma Janvāris. Mēs tā ļoti priecājamies, tikai es turmāk organizatoriem ieteiktu to galveno balvu iedot uzreiz, jo nu, ļoti ilgi jāgaida, un tad tu neizbēgām mazliet tā kā stresājums, es pat nesaprotu, kāpēc, un tā kā ļoti tas vienīgais mans ieteikums. Es jau esmu ļoti kritisks, es diezgan pārliecināts arī biju, ka es varu arī nedabūt. Skaidrs, ka ja es būtu nedabūjis, es būtu ļoti pārdzīvojis, jo esmu ieprogrammēts kā sportists uz medaļām, tāpēc tas bija man ļoti satraucošs pārdzīvojums. Tā bija, jā, pirmais lielais Kristaps un pirmais lielais Kristaps. Bet lielāku rezonansu par daudzu laureātu pateicības runām raisīja labākās aktrises galvenajā lomā balvas ieguvējas jaunās aktrises Marijas Luīzes Smeļķes paziņojums. Viņa atteicās pieņemt Kristapa statueti, kamēr Latvijā netiks pieņemts dzīvesbiedru likums. Ceru, ka neviena no jums tā nenolasīsies kā augstprātība. Jo patiesībā man ir ļoti žēl, kas nav pieņemt šo lielo Kristapu. Jo vienkārši tas ir valsts līmeņa apbalvojums par darbu, kurā es attēloju meiteni, kādu realitātē šī valsts atsakās aizstāvēt. Un tā ir zināt būt liekulīgi no manas puses. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.